Labrīt! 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 Jā, sarunas sākumā mēs vēlamies runāt par Latvijas drošību. Ko šī šāda izslodzīta apmaiņa nozīmē Latvijas drošībai, jo šīs apmaiņas rezultātā Krievijā atgriežas arī spiegi, noziedznieki un bīstami cilvēki? Paldies! Droši vien šeit ir vairāk aspekti, kā mēs uz šo varētu lūkoties. Es domāju, pirmkārt, un pats galvenais, es domāju, mums ir prieks un gandarījums, ka mūsu sabiedrotie ASV un ar Vāciju arī ir atguvuši daļu no saviem pilsoņiem, kas ir nepamatoti politiski iemeslu dēļ ir ieslodzīti Krievijā. Un mums arī ir prieks par tiem Krievijas pilsoņiem, kas ir atbrīvoti šajā apmaiņā, tīpaši par Krievijas opozīcijas politiķu Vladimiru Karamūru, kuram ir cieši saikne ar Latviju, viņš senš nāk no Latvijas. Otrkārt, es domāju, mums jāpatur prātā, ka nekas nav mainījies Krievijā, nekas nav mainījies Baltkrievijā, šeit ir divi noziedzīgi režīmi pie varas. Tāpēc mums nebūtu pamatā domāt, ka riski mazinās. Pirmkārt, riski joprojām pastāv mūsu pilsoņiem, kas ceļo uz Krieviju vai Baltkrieviju. Mēs jau gadiem nemitīgi no ārlietu ministrijas puses aicinām Latvijas pilsoņus nekādā gadījumā nedoties uz Krieviju un Baltkrieviju, jo riski viņu drošība ir pārāk liela, ir pārāk liela riski, ka pret šādiem ceļotājiem var tikt piemērotas provokācijas, kur rezultātā viņi var nokļūt nepamatoti šo valstu cietumos. Tāpēc mēs atkārtot vēlamies aicināt nekādā gadījumā neceļot uz Baltkrieviju un Krieviju. Kas attiecās uz Eiropas drošību un šo personu apmaiņu, šeit mēs neredzam tādu tiešu potenciālu negatīvu ietekmi uz Latvijas drošību, jo pirmkārt Latvijas un tāpat arī citu Eiropas valstu, NATO valstu drošības dienesti labi zina Krievijas potenciālos draudus, rūpīgi strādā, lai novērstu Krievijas drošības dienestu darbības mūsu teritorijā. Un ja mēs runājam par šīm konkrētajām personām, kuras tika atbrīvotas apmaiņas rezultātā, šīs personas ir labi zināmas un izgaismotas mūsu dienestiem. Šeit būtu grūti iedomāties, ka šīs personas jebkad atkal spētu iebraukt rietumu sabiedroto teritorijās. Viņas ir pastiprināti zem lupas un ir jācerās arī, ka šādas personas, visticamāk arī pašā Krievijā, no paša Krievijas dienas puses, uz viņiem arī skatīsies ar zinām neusticību pēc tik ilga laika, kas ir pavadīts rietumos. Es domāju, viņi, laikam Putins viņus vakar sagaidīja, apsveica, apsolīja medaļas. Visticamāk šīs personas pirmkārt nonāks uz melu detektoru krēslu. Viņām noteikti tiks uzticēti propagandas uzdevumi. Bet diez vai šīs personas tiks atkal izmantotas aktīviem pasākumiem pret rietumvalstīm. Jebkurā gadījumā šīs personas man grūti iedomāties, kā viņas varētu radīt riskus, tieši drošības riskus Eiropas sabiedrotēm. Viņas ir pārāk labi zināmas un mūsu dienas būs gatavi. Vakar vairākkārt starptautiskajos medijos tika uzsvērts, ka šis rezultāts, ja mēs raugāmies uz to gaišo pusi, uz tiem cilvēkiem, kas ir atgriezušies Amerikas Savienotajās valstīs vai rietumos, ka to panākumu kaldināja tie cilvēki, kas nekad negozējas prožektoru gaismā un tiešām bija diplomātu aprindās tādi, kas braukāja no vienas uz citu valsti starp visām šīm minētajām, lai tiešām šo visu panāktu. Kā diplomātijā vispār skaidro šādu apmaiņu? Par ko tas liecina tādā starpvalstu attiecību līmenī? Vai tas kaut ko maina? Vai tas atstāja kaut kādas ilgtermiņa sekas šādām attiecībām? Mēs visi esam droši vien lasījuši arī prezidenta Baidena vakardienas komentārus. Skaidrs, ka šis bija ilgstošs process un droši vien atšķirībā no citiem iepriekšējiem procesiem arī liela apmaiņa 10 gadus atpakaļ
No, šī bija daudz sarežģītāka apmaiņa, daudz sarežģītāks process un ilgi vairākas gadus, jo tā bija daudz sarežģītāk no tā viedokļa, ka tajā bija iesaistīts daudz vairāk valstu un bija daudz vairāk personu, kuras Krievija gribēja no dažādām sabiedrotā valstīm atgūt. Līdz ar to pat tiešām te aizmugurē ir bijis liels un ilgstošs sarežģīts process. Es visticamāk, mēs detaļas neuzināsim, jeb uzzināsim tikai dažas detaļas, lai arī nākotnē paturētu iespējas līdzīgām apmaiņām, jo, kā jau es minēju, Krievijā nekas nav mainījies, un šī ir tikai saujiņa no tām personām, kuras būtu pelnījuši tikt atbrīvotas, kuras ir nepamatoti apsūdzētas un nepamatoti ieslodzītas Krievijā, jo joprojām ir ASV pilsoņi ieslodzīti un joprojām liela daļa Krievijas žurnālistu, pilsoniskās sabiedrības aktīvistu, opozīcijas politiķu, kuri joprojām gaida savu atbrīvošanu. Tā kā, nu, visticamāk ar šādām lietām mēs varam rēķināties arī nākotnē. Cik tas ātri notiks, ir grūti pateikt. Man ir arī grūti pateikt, kāpēc tas bija tieši šobrīd. Visticamāk sakri dažādi apstākļi, kur rezultātā šī apmaiņa notika tieši tagad. Jūs sarunas sākumā minējāt to, ka ārlietu ministrija vairākas reizes un tiešām katru gadu, katru mēnesi atgādina par to, ka Latvijas pilsoņiem nevajadzētu doties uz Krieviju un Baltkrieviju. Šie riski pastāv. Mēs zinām, ka Baltkrievijā ir aizturēti 4 Latvijas jaunieši, kuri nebija ņēmuši vērā šos un citus daudzos brīdinājumus. Kādas vispār tādos brīžos ir valsts iespējas palīdzēt? Jā, nu, mums tiešām sirds sāp par šiem gadījumiem, kad mēs nenogurstoši mēģinam teikt, lūdzu, nebrauciet. Un tiešām sirds sāp, ka joprojām atrodas viegloprātīgi cilvēki, kas grib izmēģināt laimi, un diemžēl dažiem no viņiem šī laime paskatīties, kas notiek otrpus robežai, beidzās slikti, ka šajā gadījumā šiem četriem jauniešiem. Diemžēl no ministrijas puses es šobrīd negribētu detalizētāk stāstīt par to, kas notiek starp abām valstīm un šo personu gadījumā, jo papildus informāciju varētu apgrūtināt iespējas šīs personas atbrīvot. Šo jauniešu vecāki šobrīd arī īpaši nevēlās publiskot vairāk informāciju, tā kā būtu jāsagaida šo jauniešu vecāku gatavība izteikties publiski vairāk par šo. To arī noteikti sagaidīt. Jā, paldies šorīt par sarunu. Paldies.